Paldies! Interesanti, cik vienkārši, bet reizē maģisks vārds ir paldies. Jā, vai ne? Tik mazs vārds, bet dāvā tik daudz emocijas. Paldies par to, ka viņi izturēja mani. Paldies par visām dziesmām, kuras mēs kopā esam radījuši. Marijai, viņas ģimenei, vienmēr esmu pateikusi paldies. Man tas ir palīdzējis, maniem draugiem tas ir palīdzējis. Tādēļ es izmantoju katru iespēju publiski par to runāt. No sirds pateiktie paldies, iepriecina un iedvesmo. Un jo it īpaši, ja tie skan negaidīti. Jaunajā Pasaki to skaļi rudens sezonā. Iedvesmosim un radīsim smaidu trešdienās 9:00 vakarā 360 TV.